Ukraina – Bahmuta. Krievijas raķete fiksēta lidojumā. Pēc mirkļa tā nogalina amerikāņu ārstu un Ukrainu pensionāri, kam viņš palīdzēja. Video ir iesniegts kā pierādījums kara noziegumam. Uzfilmēts tas bija nejauši ar telefonu. Tas bija ieslēdzies uz video, nevis foto. Uzspiedu ieraksta pogu, nebija vēl izkāpis no mašīnas. Visi mediķi jau bija ārā, lai tur censtos palīdzēt vecai kundzei. Un pēc tam skaļš sprādziens. Jūtu, kā trieciena vilnis izspiež gaisu no plaušām. Erko Laidinens, elektriķis no Igaunijas, laiku pa laikam ir šeit, savās mājās pie ģimenes, bet frontes līnijā Ukrainā apgūst kara mediķa prasmes, un jau gadu viņš ir frontē bez ieroča. Sākumā, kad frontes līnija bija pie Kijivas, Erko tur paveda palīdzības kravas. Vēlāk vajadzēja arī medicīniskas piegādes, jo ievainoto skaits auga. Daudzas slimnīcas bija sagrautas, iekārtas iznīcinātas, ievainotie mocījās sāpēs. Mēs vedām morfiju. Pāri robežai to nogādāja bez dokumentiem. Muitā vienmēr izlikās, it kā to neredzētu. Ejiet cauri, brauciet tikai. Ir tik daudz cilvēku, kam ar norautu roku ir jāgaida vienu vai divas dienas, un viņi mirst slimnīcā, jo mediķi tur nepietiek. Daudz mediķi aizbēga, kad sākās karš. Mēs redzējām agoniju, kas tur bija, un lielākā daļa ievainoto tur ieradās par vēlu, tikai tādēļ, ka karavīri nebija pareizi apmācīti. Daudzi vienkārši nomira, jo bija zaudējuši tik daudz asiņu, ka viņus nevarēja aizvest uz slimnīcām valsts rietumdaļā. Un viņiem vairs nevarēja palīdzēt. Tas bija patiešām ļoti, ļoti slikti. Un tā es pieņēmu personīgu lēmumu, ka strādāšu vairāk arī kā kara mediķis. Tajā laikā satiku Norvēģu mediķus. Tie bija ļoti labi izglītoti civilie mediķi, ļoti labi apmācīti. Un viņi man piedāvāja, lai nāku pie viņiem par šoferi un pie viena mācos. Tā es piekritu. Pie frontes līnijas izvietotajos ievainoto stabilizācijas punktos tiek pieņemti smagi lēmumi. Nākas izšķirties, kuri pacienti jānogādā ārstēšanai tālāk iekšzemes slimnīcās. Man visgrūtākais šķiet tas, ka ir cilvēki, ko nākas atstāt tur, par kuriem tu zini, ka tos vairs nevar izglābt. Bet tev pat nav vietas, lai paņemtu kādu mirstošo. Ir jāstrādā ar tiem cilvēkiem, kurus nākas izraudzīties prioritāri un jādomā, kā izglābt pēc iespējas vairāk. Tie ir vissmagākie brīži. Katrs ir atšķirīgs, bet tajos brīžos ir visgrūtāk. Un nākamā lieta ir bērni. Bērni Bahmutā un ne tikai Bahmutā, bet visur pie frontes līnijas. Viņi nav tur tāpēc, ka viņi tā gribētu. Tā ir viņu vecāku griba, ka viņi tur ir. Vecāki to izvēlējās. Ir ievainoti cilvēki dzīvokļos. Tur nav pieejams ne internets, ne mobīlē telefoni, un tu nezini, kas tur ir vai nav. Kāds saka, ka viņus redzējis iepriekšējā dienā. Mediķiem tā ir laika šķiešana, bet tomēr mēs gājām no viena dzīvokļa uz otru, meklējām viņus, lai palīdzētu. Reizēm nevarējām atrast, un tas, kā viņi guvuši ievainojumu, salaž bija no artilērijas. Tie bija pastāvīgi draudi, lai vienkārši tā paskatītos, vai viņi tur ir vai nav. Just to look somebody that you don't know are they there or not.
Un katru reizi, pilnīgi vienmēr, kad mēs tur gājām, mēs teicām, lūdzu, ja kāds grib doties prom, mēs varam jūs evakuēt, varam paņemt mantas, arī ja jums ir kaķis vai suns, varam bez problēmām. Mums ir cilvēki Kramatorskā un Dnipro, kas var aizvest jūs uz viesnīcu un izmitināt. Ar to nav problēmu, bet cilvēki negribēja aizbraukt. Tikai kāds 1 vai 2% piekrita. Viņi stāstīja, ka Ukrainā ir likums, ja kāds dzīvo kādā dzīvoklī vismaz pusgadu, tad var pieteikt tiesības uz to. Daudzi no viņiem baidījās, ka tad, ja viņi aizbrauks un kāds, pat varbūt kāds Ukrains ievāksies viņu mājā vai dzīvoklī, viņi to pazaudēs. Erko stāsta, ka Krievijas ielenktajā Bahmutā vēl ir ap 10 000 iedzīvotāju. Ir patvērtnes un kādi 5-6 centri, kur tiek sniegta dažāda veida palīdzība. Un Bahmutā ir arī daudz Krievijas atbalstītāju, tāda esot vismaz puse. Viņi nāk uz bēgļu centriem izmantot internetu un visu ko citu. Bet mēs esam to piefiksējuši, un ukraiņu karavīri pat tiešām ļoti, ļoti aktīvi viņus uzmana. Un šajos apgabalos viņi dzīvo pilsētās, un mēs esam redzējuši, ka dažus arestē. Un zinām, ka viņi ir prokrieviski. Daudzi no viņiem iet turp, lai nosūtītu ukraiņu pozīciju koordinātas. Un pilsēta ir tik maza, ka ukraiņu karavīrus ir viegli ieraudzīt. Un ukraiņu karavīri ir daudz, viņi pamatā uzturas pagrabos pa 20 līdz 30 cilvēkiem. Kolaboranti iet un nodod viņu koordinātas, parāda, kā labāk trāpīt, un tad tas vairs nav nejaušs trāpījums, tas ir precīzi notēmēts. It's not like random fire, it's like targeted accurately and there are two types of pro-Russians. Tur vispār ir diva veida prokrieviskiem. Daži ir tādi, kā no pats stāstīju, bet citi, ko esam satikuši apmeklējot daudzas dzīvojamās mājas, negrib iet uz civilajiem centriem, jo uzskata tos par pro-ukrainiskām vietām. Mēs palīdzam arī tādiem, mēs nejautājam, kas jūs esat, bet to var redzēt, kāda ir viņa mentalitāte. Viņi ir tie, kas gaida. Daži cilvēki, kā kāda vecāka kundze mums teica, ka gaida atbrīvotājus. Tā tas ir katru dienu. Tu satiec tos cilvēkus. Viņi uzdod ļoti daudz jautājumu, un tad tu saproti, ka kaut kas nav īsti. Un jā, armīnieki arī teica, ka tā tiešām ir liela problēma, bet tur neko nevar darīt. Viņi ir darījuši, cik vien spējuši, un tik un tā daudz joprojām palikuši pilsētā. Tas ir labākais veids, kā Krievi var iegūt informāciju no parasta vietējā iedzīvotāja. Russians to get information just from regular local civilian. Many of them are like also planted. Daudzi no viņiem ir iesūtīti agrāk. Pilna mēroga iebrukums sākās 24. februārī, un viņi tur bija izvietoti iepriekš, lai pielāgotos, iedzīvotos, lai vietējie viņus iepazītu kā parastus iedzīvotājus. Pilnīgi noteikti tur ir arī tādi cilvēki, un viņi saņem atalgojumu no Krievijas valdības. There are definitely people like this also there. Uzbrukums brīvprātīgo mediķu komandai noteikti nav nejaušība, atzīst Erko. Amerikāņu kolēģis Pīts Rīts toreiz gāja bojā, citus savainoja. Eksplozija atplēsa vaļā mašīnas durvis, un es vienkārši izripoju laukā uz asfalta un centos sākt elpot. Simon and Sander, both my medics. Redzēju, kā Simons un Sanders, abi mani mediķi, nāca ārā no dūmu mākoņiem. Viņiem vienkārši nebija ne bikšu, ne piedurgņu, pilnīgi nekā, tas viss bija sadedzis. Mēs ar Simonu palīdzējām Sanderam, jo redzējām, ka viņš nevar paiet. Abas kājas bija nopietni savainotas. Dzirdējām vēl vienu sprādzienu, nezinājām, ko gaidīt. Man bija doma, ko pateicu arī puišiem, ka ir jāiet pēc iespējas tālāk, jāatrod kāda lielāka daudzdzīvokļu māja vai kas tāds. Tagad es zinu, kā bija puiši man nedzirdēja, jo viņiem bija pārsprāguši šausu bungādiņas. Blown out. They most possibly didn't hear, so...
Cenšoties glābties no apšaudēm, viņi kara laukā viens otru pazaudēja. Abiem ERKO biedriem tomēr ātrāk izdevās tikt atpakaļ bāzē. ERKO ar Bahmutas vietējo iedzīvotāju palīdzību beidzot izdevās patverties Ukraiņu armijas Bahmutas komandas centrā. Un es redzēju komandas centrā, ka viņiem ir mazi ķīniešu ģeneratori, un viens puisis mēģināja to izmisīgi piedarbināt, bet nesanāca. Es viņiem teicu, ka varu palīdzēt dabūt kādu lielāku dīzeļģeneratoru, un viņi tā, ai, nu, ja tu vari, tad labi, tomēr tā īsti nenoticēja mani. Tad divas stundas es ar viņiem nosēdēju, bija diezgan jauki, piedāvāja man kafiju. Es uzzināju, ka mums ir daudz kopīgu paziņu. Līdz pat šai dienai sazinos ar viņiem. Daudzi no viņiem gan tagad ir miruši, bet tie, kas palikuši, ar tiem daudz runājam. Un es viņiem palīdzu, negluži katru dienu, bet cik varu. Viņi mani droši izveda laukā. Un trīs dienas pēc tam es viņiem dabūju 7,5 kW dīzeļģeneratoru un piegādāju līdz pat durvīm. Un kad vēlāk ieslēdzu savu telefonu, puiši man bija sasūtījuši bildes, ka ģenerators ir pie viņiem, un viņi tā rāda. Tas bija patiešām jauki. Tā šķiet ir viena lieta, kas man deva spēku turpināt. Jo pēc tāda uzbrukuma, kā šis, ir jāatgūst savs prāts. Vajadzīgs atbalsts. Tiem, kuriem tu palīdzi, vēlāk palīdz tev. Ir jāredz kopaini, kāpēc tu riskē ar savu dzīvību. Un kādi ir cilvēki, kurus es atbalstu. Ka viņi pateicas, sniedz man atpakaļ savas emocijas. Tie ir laipni vārdi, kaut kas, kas man dod spēku un apziņu, kāpēc es to daru. Pēc video publiskošanas Krievijas algotņu bandas Vagner vadonis Prigožins pauda, ka uzbrukumu inscenējuši paši Ukraiņi. ERKO ir pārliecināts, tas bija apzināti sarīkots kārtējais Krievijas uzbrukums mediķiem. Man ir daudz draugu starp militārajiem mediķiem. Hospitāļu vienībās tur ir daudz ievainotu mediķu katru dienu. Viņiem ir uzbrukuši apzināti, un to var redzēt, jo mums ir zīmes ar sarkaniem krustiem, kad braucam konvojos. Un viņi aizvien izmanto lāzervadības prettanku raķetes, kas nozīmē, ka tev ir jābūt precīzā līnijā izvietotam, ir jāveic novērošana un ir vajadzīgs laiks, lai izraudzītos savu mērķi. Jo lāzervadība ir vērts tehnoloģija. Tas nav modernais ierodas, ko tu izšauj un aizmirsti. Tev ir iepriekš jāzina, kas ir izraudzītais mērķis, ir jānotēmē pa to. Mums ir sarkanie krusti, un viņi zina, pa ko šauj, un mēs neesam ne pirmie, ne pēdējie. Pēc piedzīvotā gribējies beidzot arī pašam ņemt ieroci un doties cīņā jau kā karavīram. Kad runāju ar vienu no komandieriem, kura vienību tobrīd atbalstīju, viņš vienkārši sāka raudāt, kad es viņam to pateicu. Viņš teica, nekādā gadījumā to nedari. Jo tu vari izglābt dzīvības un palīdzēt cilvēkiem daudz vairāk, tad, ja esi starp armiju un hospitāļiem un starp rietumu organizācijām. Tā tu vari palīdzēt tūkstošiem cilvēku. Bet, ja tu būsi viens pats, tu riskē ar savu dzīvību un vairs nevarēsi nevienam palīdzēt. Tas bija patiešām gudrs puisis, kas nocēla man no idejas pievienoties karavīriem. Šī ir kārtējā no daudzām frontes ātrajām palīdzībām, ko ERKO pats arī aprīko, zinot, kādas ir kara lauka vajadzības. Viena izmaksā apmēram 6000 eiro. Tas nav daudz. Kopā ar aprīkojumu? Jā, tā kā visu par velti daru pats. We have all the stuff from... Mums viss ir no ziedotājiem. Ir dažādi materiāli, ko var izmantot. Tie ir ātri paņemami. Te ir medikamenti, ko lieto kritiskos gadījumos, lai nokļūtu līdz stabilizācijas punktam. Jo šīs mašīnas ir nulles līnijā, uguns līnijā zem apšaudes, kur jāstrādā ļoti, ļoti ātri.
Viena lēta mašīna var izglābt daudzas dzīvības. Nav jālieto dārgs aprīkojums, bet šāds vienkāršs un robusts. Es gribu rādīt piemēru Igaunijā un maniem sekotājiem sociālajos tīklos. Uz visu, ko viņi nodara, ja viņi iznīcina vienu mūsu ātro palīdzību, mēs sagādāsim 10 citas. Vienkārši tā, ja viņi kaut ko iznīcina, mēs Ukrainai sniedzam vēl vairāk. Pēc īsas atelpas savās mājās Erko būs atpakaļ frontē, atkal bez ieroča.